mazliet tādā individuāli parakstāmā integrācijas līgumā, kur ir divu pušu attiecības. Mēs kā nācija, latviešu nācija, Latvijas valsts no vienas puses, un integrējamais, kurš uzņems pienākumus integrēties. Viņš uzņems pienākumus, un viņš uzņems atbildību par savu turpāko rīcību. Pie tam viņam ir dota brīva izvēle. Viņš var arī neintegrēties, bet tad viņam šeit nav jāizvirza nekādas pretenzijas. Es piekrītu arī tam, kas te izskanēja par kopšpensiju. Nu nevar viens miljonus integrēt otru miljonu piemēram, kas grib kaut ko citu. Nu, tas ir tāds savu šizofrēniju. Tāpat tās, ka nu nevar laikā komentārs. Divas ģimenes dzīvot vienā dzīvot. Tātad mums jāskatās, lai aiz labas gribas nesenāktu vēl sliktāk. Un tādēļ vienkārši šie jautājumi tiešām precīzi jādefinē. Man tiešām gandarījums, ka šajā dokumentā ir daudzi soļi, ļoti veiksmīgi izdarīti, un ir tepinātas lietas, kas palīdz virzīt mūsu domāšanu. Un tāda maza iebilde par tām identitātēm. Es saprotu domu, kas ir ar to pateicis. Bet varbūt jārunā ir nevis par to, ka mums ir vairākas identitātes, bet vienotai latviešu nācijas identitātei ir identitātes līmeņi vai identitātes elementi. Tas man būtu saprotamāks. Piemēram, Picasso nav spānis un prancūzis vienlaicis. Viņš ir spāņu izcelsums, franču mākslinieks. Vai arī mums ir poļu izcelsums latvietis, vai grieķu izcelsums latvietis un tā tā. Un ar šiem sakuniem var lepoties un kopt šo atmiņu un šīs saites vienlaikas. Bet tikko noliek uz līdzsvaru kausiem, un manuprāt, tiek sajautas kaut kas tiek sajautas. Jā, paldies, tad Trivirkungs, un tad, jā. Jā, es visu laiku. Nē, bet tu jums jau bija Trivirkungs, pirms tam jau labi laiku iepriekš pacēlas. Jā, es galvenokārt runāšu par terminiem, iecieniem. Es ieteiktu komisijai, kas strādā pie projekta, izlasīt avīzē vienotību, publicēto, apvienības vienotību, 4000 vārdu programmu un nodaļu nācija, kurā ir tikai 3 teikumi, bet lieliski teikumi, ļoti precīzi. Es man varu pievienoties pilnīgi. Un par cik es pēdējos 2 gadus studēju Vācijas pieredzi šajā jomā, nu, pilnīgi atbilst tam, ko šodien raksta Vācijā. Diemžēl projektā ir citi toņi. Plaši te runāt nevar, es runāšu tikai par ievaddaļu. Sākšu ar tautu. Tauta – kopiena. No kopiena nav īstais vārds tautas apzīmēšanā. Tauta – kopiena, tātad kopiena – tauta. Nē, nē. Kopiena – te nederēs. Tauta ir kopība, kopība. Apsauga kultūra. Etniska kultūras kopība, interešu kopība, vēsturisku tradīciju kopība. Ētikas morāls. Tālāk nācija. Pilnīgi pazudusi kultūras nācija. Bet latviešu nācija taču izveidojās kā kultūras nācija. Un kā kultūras nācija tā izveidojās jau 19. Gadsimta otrajā pusē. Tas ir jaunlatviešu kustības sasniegums. Tas šeit ir pilnīgi pazudis. Nācija iesākas mums ar valsts nāciju 18. Gada, 18. Novembrī. Nu, tas ir ļoti svarīgs datums. Kultūras nācija izcīna nacionālo valsti. Un tagad tā ir ne tikai kultūras nācija, bet arī valsts nācija. Un arī šodien Latvijā joprojām reāli dzīvo un attīstās latviešu kultūras nācija. Un tā ir liela ietekme. Un
Pēc jūsu terminoloģijas arī valsts nācija. Latvieši ir arī valsts nācija. Par cik tie dominē šajā valstī? Trešais. Jāsaka, ka Eiropas Savienības valstīs, varbūt izņemot Ungāriju, valsts dokumentos jēdzienu valsts nācija nelieto. Cita lieta zinātniskos rakstu krājumos, bet valsts dokumentos nekur šo jēdzienu nelieto. Tas ir Vācu nacionāla konservatīvās domas radīts jēdziens 19. Gadsimtā. Un tas uzplauka pēc Vācijas impērijas nodibināšanas 1871. Gadā. Arī Itālija gāja pa šo ceļu, citēšu premjerministra Manzini, viņš pirms mēs radījām Itāliju, un pēc tam Itālija radīja itāliešu nāciju, tad tur ir otrādi, vai ne? Un tad tā tiešām ir valsts nācija, bet ir arī nācijas valsts, arī no tā var pateikt, no šīs puses. Nācijas valsts, tas ir tuvāk saprotams, nekā valsts nācija. Arī Vācijā pēc apvienošanās šo jēdzienu nelieto. Runā par Vācu nāciju un Vācijas nāciju. Piekam vēsturnieki atzīmē, ka dalītā Vācijā, Federatīvā republikā, reāli eksistēja Vācu kultūras nācija. Bet Austrumvācijā, Vācijas Demokrātiskā republikā tika celta un veidota valsts nācija. Sociālistiskā darbaļaužu valsts nācija. Tur šis termins tika lietots Ulbrihta un Honeckera rediģējumā. Ziniet, šo vēsturi nevajag ignorēt. Sevišķi, kad sāksies tulkošana, dokumentu tulkošana, tad šie jautājumi var pacelties, un jums tos jautājumus var atgūt. Es visu to rediģēju, visu to saku tiem, kas rediģēs šo dokumentu. Es tik īsti nevaru, kā vienotības programā, es tik īsti nevaru. Jā, bet tu lai vienkārši cieņi pārējās. Jo latviešu nācija ir vienīgais, var arī nebūt Latvijas pilsonis. Zinot, to var atšifrēt kā etnocentrismu. Kā etnocentrismu ieliktu integrācijas programmā. Ar etnocentrismu palīdzību var lieliski sašķelt sabiedrību pie mums. Bet apvienot ar to nevarēs. Te ir nopietna redakcija jāpastrādā, lai nerastos šāds priekšnots. Lūk, tagad es beidzu. Jā, paldies. Es gribēju dažas lietas. Paldies par šo kultisko priekšlikumiem tā tālāk analīze. Ceru, Dribiņ kungs jums iedos to papīrīt, kur jūs lietojāt par šo runājot. Redziet, jūs teicāt par valsts nāciju. Jā, mēs daudz diskutējām, kas ir tas vārds. Mēs daudz diskutējām, kas ir tas vārds, kuru mēs izvēlamies. Pats fakts, ka šis ir 19. Gadsimta jēdziens, tam nerunā ne par labu, ne par sliktu, jo nacionālās valsts ir vēl vecāks jēdziens, kā mēs zinām, ne tikai 19. Gadsimta jēdziens. Mēs daudz domājam par šo vairākumu, tur es nezinu, pamatnāciju un tā tālāk. Mēs neesam atraduši labāku apzīmējumu. Ja? Valsts nācija, nācija valsts, protams, ir jādomā un jākoriģē viss šīs lietas. Tā kā liels paldies par jūsu šīm ieguldījumu. Tam, kā mēs nepiekrītu pilnībā, ir tas, ko jūs runājat par etnocentrismu. Tāds nav. Pat ja jūs izējat no tādas loģikas risinājuma, šobrīd ļoti daudzi latviešu bērni Īrijā dzīvo bez Latvijas pilsonības. Jo viņi ir piedzimuši Īrijā, viņi ir latvieši, viņi runā latviski.
Vai mēs sakām, lai taču viņi tur integrējās, to ir sabiedrības, pilsoniskajā sabiedrība, ja mēs sakām, ne, viņi ir piederīgi. Un šai jēdzienā valsttiesisti, Latvijas tauta, viņi ir ietverti latvieši, tas parādās, visi latvieši neatkarīgi no pilsonības. Tas parādās arī tajā, ka, piemēram, viens latvietis, kurš nekad nedabūja Latvijas pilsonību, jo dzīvo Krievijā un pārcēlās tur, pieņemsim, 30. Gados. Principā jau šobrīd viņam ļoti sarežģītā veidā ir iespēja iegūt Latvijas pilsonību. Tikai tāpēc, viņš ir latvietis, viņa vecāki nav bijuši pilsoņi un tā tālāk. Tā kā tas nav etnocentrisks skats, tas ir valsttiesisks skats uz šo problēmu. Mums, kas jau tādi ilgi gaidīja, Tātad, nopinājums, Māris Loks, Irēna Sabrovs. Es gribēju pateikt tā, jā, šis ir labs sākums, bet varbūt tā mums ir vienkārši jāsaka tā, viens ir tas, ko grib Eiropas Savienība, tāpēc mums piešķir tik daudz miljonus, lai mēs sevi integrētu. Otrs, ko vajadzētu gribēt mums pašiem latviešiem. Un te man jāsaka tā, ka situācija uz šodien ir ļoti smalka un smaga. Jo latvietis atnācis līdz šodienai ir samērā izmocīts un dezorganizēts sakarā šiem 20 gadiem, kur mēs, kā zinām, šajā demokrātijas sistēmā ir cietusi krietni mūsu tauta. Gan ar likumdošanu palīdzību ir panākts, ka viņi ir aizgājis klaidā, gan ar to, ka parakstot Lisabonas līgumu mēs esam iekļuvuši arī tādās sprukās, iznīcinājuši daļu savas tautsēmniecības, sākam audzēt rapšas, kas iznīcina vits un tā tālāk, nemaz nerunājot par demografisko situāciju. Tātad es domāju, ka Sarmīte Elert, jūsu vadībā tagad ir iespējams iestrādāt un izmantot šo naudu arī, lai sakārtot šo jautājumu, kultūras jautājumu. Ja? Es ļoti atbalstu Broka teikto no dieturiem, ka nav krievvalodīgi un latviešu valodīgie. Es jau apmēram gadu strādāju, šeit ir Matija Kubo no Krieva biedrības ar visām Latvijas biedrībām, lai dibinātu Latvijas kultūru līdzi pēc principa. Mums nav citas zemes, kur veidot savu, kur attīstīt savu tautu un savu kultūru, kur justies komfortā. Mums ir tikai šī zeme. Un lūk šiem faktiski, kuras nav mazākuma tautības, un tas arī ir likuma nolaidība mazākuma tautības savā zemē, šobrīd varbūt esam mēs paši latvieši. Bet pateikt viņiem tā, jā, jūs esat atnākuši, jūs šeit esat palikuši, jūs neesat aizbraukuši, bet jums ir jāsaprot, ka latvieši, ja mēs zīmējam šo makrietiņu, šai kultūrai, un nevis tikai tai kultūrai, ko grib atzīt Eiropas Savienība, bet tai senkultūrai arī, par ko runāja dievturi, ja, mūsu pasaules uzskats, mūsu dievadziņa, tai ir jābūt šeit kultūras centrālai asī, ko, ja viņi ir lojāli, viņi, man viņi netraucē šeit. Jo, ja mēs tā viņiem pateiksim, ka mēs gribam viņus deportēt, mums atsūtīs no Lampedūs. Pavisam citas krāsas un citas domāšanas cilvēks, un viņi sagraus mūsu latvietību, varbūt iespējams vēl vairāk. Šie cilvēki ir daļēji lojāli un daļēji nelojāli. Lūk, veidot šo Latvijas kultūru līgu, ko būtu jāveido patiesībā jums, ir jāveid šis skaidrojošais darbs. Par sociālo atmiņu. Es gribu pateikt, ka man ļoti nepatīk šī sociālā atmiņa tādā veidā, ka runā par holokaustu, bet kas runās par genocīdu? Kas runās par genocīdu, kur nekas nav izdarīts šajā jomā? Un mums nemitīgi liek justies vainīgiem par holokaustu, bet es esmu izstudējis ebreju svētos rakstus, kur ir skaidri un gaiši teikts, ko darīt ar tiem, kas atsakās no ortodoksālās reliģijas? Sadedzināt un viņu pelns izkaisīt ticīgiem zem kājām. Jautājums, kas organizē holokaustu? Un es negribu justies vainīgi, un mums liek gan... Jā, un es gribu, ne, par sociālo atmiņu. Un tieši Latvijas kultūra līga ir vieta, kur šīs sociālās atmiņas izrunā. Kur par to visu runāt. Bet pēc teica jūs sakiet, reliģijas patiesībā savu laiku ir nodzīvojušas. Kā tāds, jo starp pasaulē notiek reliģija kā. Vienīgais, kas tautai jānes rītdienā, katrai tautai, un mēs nevaram ar vāru vai likumiņas, piespiest būt latviešiem, ir nesavas tautas vibrācijas. Un tikai, ja viņiem būs motivācija, šī Latvija būs tik latviska un brīnišķīga, un mēs būsim tādi cilvēki, kas esam brīnišķīgi, nevis atriebīgi, ja? Viņiem būs motivācija. Tiešām sev pieskaidīt pie latviešiem. Paldies, tev. Es tam redzēju viens kungs, tur kaut kur roku turēju. Jūs bijāt pirmais, atvērēju. Īsi. Ļoti īsti, es cietēju šī laiku.
Esmu Igauša Gorvardās naturalizācijas pārvalde. Nerunāšu par nepilsoņiem, kaut gan viņi šajā programmā ir pieminēti mazāk nekā Romi, bet tas ir tikai tā. Man ir daudz jautājumu un komentāru, bet man, es tiešām to esmu rakstiskā veidā, bet jautājums būs īsts, kāpēc nav atsevišķi izcelta sociālā integrācija. Jo nav noslēpums, ka cilvēks ar tukšu vēderu nu, diez vai dziedās vai dejos vai ies naturalizēties vai ko darīs. Tā, tāds jautājums. Nu, par sociālo integrāciju, jā, mēs par šo arī domājām, bet ir ļoti liela atbildība un milzīgas naudas Labklājības ministrijā, kura nodarbojas ar dažādiem sociālajiem integrācijas jautājumiem. Tāpēc nevar teikt, ka nebūtu galīgi pieminēt šī te, jo mēs redzām nu, tos savā rīcībā esošos instrumentus, kas tur var palīdzēt. Bet tomēr, un mēs to arī runājam Labklājības ministri, tomēr ir loģiski, viņiem ir kompetence, viņiem ir izrunāt par invalīdiem, runājot nu, par dažādām mērķu grupām sociālajā integrācijā. Kas man runājas? Rekulkundze bija, kur nav runājas? Nē, varu dosu priekšu, tiešām kundze jūs vēl Tie galvenais tas tas mans uzstādījums mākslības priekšmeti ļoti sarežģīti un ļoti daļi. Ja mēs runājam par dažādas kultūras teorijas viedokļiem, tad tur tiešām ļoti tas mītisks, un es gribētu ļoti piekrist Gribiņa kungam, ka tur ir ļoti daudz jāiestrādā. Es esmu sagatavojusi tādas tabulas, es jums jūs nosūtīšu. Tur ir dažādi teorētiskas nostādnes, kas ir nacionālā, kas ir kultūras identitāte. Un daudz šādas lietas, kas vienkārši tie ir būtu jāsakārto, ka tiešām mums nevisties tādu pārpratumu jautājumu, kas ir kas. Jau kaut vai arī kas, kā Latvijas būtu un ir kas, un tomēr mēs gribētu tas būt, ka Rinka komunikīvais lauks valoda nosaka mums domāšanu, ka tas ir tomēr ļoti būtiski. Es negribu tēdēt jūsu laiku, Es tagad paldies, vai šo jūsu priekšlikumu lūdzu sūtiet. Es būšu vēl, es ļoti atvainu, ka 10 minūtes man jābrauc uz Jelgavu, bet es gribēju pateikt dažu... Kā te tā, 10 minūtes? Līdz 4:20 taču ir diskusija. Nē, nē, turpināsies, viss pasākās. Vienkārši, bet man ir, mums ir 5 jau 6 cilvēki šeit pārstāvēt. Tā ir integrācija departamenta direktora. Kolēģi, dažas lietas, ko es gribēju, draudniekums, es gribēju vērst uzmanību uz dažām lietām, jā. Pirmkārt, palīdziet man, cik definīcijas ir vārdam kultūra. Vienreiz bija skaitā 8, cik kaut kas tāds neiedomājums, jā. Tātā, tas, ko mēs šeit nodaļā jēdzieni un termini, varbūt mēs izņemam ārā var tad termini, cenšamies darīt. Mēs nesakām, ka šis ir vienīgais pareizā definīcija, bet es piekrītu, ka arī viņi ir precizējumi labojā. Mēs sakām, tālākajā tekstā, tad, kad jūs redzat šo vārdu, mēs ar to domājam to un to. Jo ar vārdiem nācija, tauta, pat valsts vai, es nezinu, pilsonība, cilvēki ieliek šausmīgi atšķirīgus saturs un pēc tam strīdās, jo izrādās katrs domā kaut ko citu. Tā kā mums nav ambīcija nodefinēt vienīgo pareizo tur nācijas, tautas vai iedzien, bet es piekrītu, kur mēs ņemam vērā tos jūsu priekšlikumus. Vēl dažas lietas, kas šeit bija, nu, kas tā kā parādījās, par ko ir runa. Pirmkārt, kāpēc tagad ir šī apspriešana? Tāpēc, ka to, ka oktobrī šis dokuments tiks iesniegts valdībā, mēs ierakstījām valdības deklarācijā 2010. Gada novembrī. Veidojot valdības deklarāciju, mēs teicām, mēs uzņemamies līdz tam un tam brīdim šo te lietu izdarīt. Tā kā piedošana tas, ka notiek vēlēšanas biežāk, kā tas būtu bijis zināms pirms tam, nav gluži mūsu vaina, bet teikt, nu tad tagad mēs neko vairs nedarām, būtu pilnīgi bezatbildīgi. Tāpēc mēs turpinājām strādāt pie šī te jautājuma. Vēl viena lieta, kas ieskanējās vairāku cilvēku teiktajā, krievvalodīgiem. Ui, pazūk, kuram tieši to nevienēja. Tā bija pirmais, kurš rindas. Nē, viņš tur bija, jo godīgi.
Es gribēju jums pievērst uzmanību, kurā brīdī mēs lietojam krievalodīgo. Mēs tieši uzrunājam to problēmu, ka ja paņem cilvēkus Latvijā, kuri saka, es esmu krievs, tad tie ir 27%. Bet cilvēki, kuri sevi identificē ar krievu valodu, ir 30 kaut kas. Kas nozīmē, ka pārkrievošana notiek pēc būtības, un tur bija uzskaitīts arī mazākuma tautības, kuru, teiksim, ebreji, kuri sevi pieskaita tieši šī te valoda. Tā ir tā primārā identifikācija – Ukraina, Baltkrieva, ebreji. Kas nozīmē, ka tā mazākuma tautības identitāte pēc būtības ir pazudusi. Ja? Tas ir tas iemesls, kāpēc mēs tajā brīdī viņus pieminam. Ja šis jēdziens izlēt, nekad ne jēdziens, nu, tas kā mēs viņu skaidrojums, izraisa pretestību, nav vēl tādu lietot, bet tā problēma, to problēma ir svarīga uzmanība. Ja? Vēl viena lieta, es gribu tomēr kultūras ministrijai iebilst, ja? No satversmes tika izņemt 41. Pants, ka jāciena latviešu tautu un tās kultūru. Es jums atstāšu, man te bija tas paraugs, ko es strādāju Latvijas kultūras ministrijā. Ir izņemts ārā pats galvenais no satversmes, ka jāciena latviešu tautu un tās kultūru. Es domāju, ka tas ir vienkārši jādara un apakaļ. Organizācijā gan valstī un arī pasaulē, lai pieņemtas augstākās kvalitātes, arī identitātes vērtības. Un šeit klausoties jūs, man kā cilvēku, kas strādā zinātnē, ir redās šķirtam jau šoks. Jūs varbūt esat pieraduši šajos procesos, bet es tiešām biju šokā, kad asins tika nosauktas par muri. Un kad tika nosauktas būt par visi latvieši, tas bija patiesība, ja? Un es vienkārši domāju, mums vajadzētu kaut kā zinātnes to lietu sakārtot, un tas ir izdarāms, ir ļoti spēcīgi zinātni gan genetikā, gan kultūrā, gan etnogrāfijā, gan etnogenēze. Mums ir lieliski speciālisti Latvijā, un iedomājieties, kā tas būtu, ja Izraēlā būtu tā, ka asins būtu murgs, ja? Es domāju, Ebre piedījumā piekritīs, ka tas ir ļoti svarīgs faktors ar ģenetiskajiem līdzekļiem arī atbalstīt tautu. Bet par pamatnostādību kaut kādās ievas ir arī? Tieši par jo Latvijas zeme ir Latvijas, latviešu tautas valsts, ja? Tā ir tā valsts nācija. Un es man jau ārkārtīgi, kā iet, kā pirmo reizi vienācēju šajā sarunā, bija šoks vietāši, ka latviešu tautas izredzē ļoti par ilgdzīvojošu nāciju, šeit vispār nebija neviena teikuma. Un es gribētu vienkārši lūgt jūs pārskatīt šo koncepciju pilnībā, jo manā izpratnē viņš ir pilnīgi neadekvāts un valsts nāciju absolūti nesargā. Un tas, kā mums tagad ir izbraucis pusmiljons cilvēku 30-20 gadu laikā, un genetiski 7000 gadus šeit Latvijā dzīvojuši latvieši, izbrauc un viņiem atnāk pilsonības.